Re, viss ēters ir te! Lielformāta kalendārs 8 gadu laikā kļūs par savdabīgu Latvijas Mākslas akadēmijas grafikas nodaļas studentu darbu retrospektīvu. Oriģināla darbu izstādes atklāšana kalendāra autoriem ir nozīmīgas pieredzes posma noslēgums. Ir brīnišķīgi redzēt, ka šajā kalendārā, piemēram, pirms 5 gadiem, pirms 8 gadiem bija mākslinieks, tagad ir lieli atpazīstami vārdi. Mēs cenšamies šajā kolekcijā iekļaut darbus, kas parāda gan visas grafikas tehnikas, kuras var apgūt nodaļā, gan arī dzen tos domāšanas veidus, kādi tiek mācīti mūsu nodaļā. Studenti izlozes kārtībā iegūst iespēju veidot skices vienam no gada mēnešiem. Noteiktā termiņā skicēm jābūt gatavām. Katru gadu septembrī katedras pasniedzēji izvērtē katra studenta idejas piedāvājumu un cenšas radīt interesantu kalendāru vizuālo kopainu. Kalendārā redzams gan ilustrācijas, gan grafikas mākslas darbi. Šeit ir eksponēts daži no grafiķa kalendāra iespiedu formām. Šeit mēs redzam varu klišēju sofortam, akvatintai, arī litogrāfijas akmeni, linoleju un tur pie sienas arī sietspiedes tehnikai. Es pieteicos šim projektam neapzinoties īstenībā, cik ļoti tas būs laikietilpīgs, jo vienu darbu nodrukā tas ir kādas apmēram 40 minūtes, un tad, ja mēs pareiķinām, ka tie bija 31 labam darbam bija jābūt beigās, tad tas bija diezgan ilgs laiks. Man šī pieredze bija īstenībā liels pārbaudījums pašai. Man šī skicas ideja atnāca tā vienkārši, es pat nedomājot par to, kāds varētu būt pats process. Un tā es tiku stādīt priekšā 5 krāsu linogrieznam, kas ir milzīgs darbs. Es biju nofotografējis 2014. gada februāri, kurš bija ļoti dubļains un lietains un vispār nebija sniega. Un tad, tādā ziņā, it kā runājot par to globālo sasilšanas problēmu, to, ka ziemas mums pazūd. Protams, skatoties šobrīd ārā, tas īsti nav varbūt atbilstoši. Atbildības tas slieksnis ir kļūst augstāks nekā pirmajiem kalendāriem, jo ar katru gadu kalendārs ir iegūs ar vienu lielāku publicitātu. Studenti rīkotā izstāde galerijā istaba būs skatām līdz 13. janvārim. Līga Gaigala un Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.